Kristā viņi skatās. It kā pinoklis skatītos. Dzēniekam Imantam Ziedonim dziesmu svētku sajūta un kopā dziedāšana bija tik maļicka lieta, ka viņš reiz esot pat iegājis kopkorī un dziesmas laikā viņam no enerģētikas mati cēlušies stāvus. Šie sajūta pārņem arī Imanta Ziedoņa un Raimonda Paula dziesmu svētkos mūzikstamā Daile. Svētki suminās dzēnieku 90. Dzimšanas dienā 3. maijā. Koncertā piedalīsies Raimonds Pauls, Daumants Kalniņš un instrumentālā grupa, un arī koris Sola. Es pat nemaz vairs neatceros, kur bija tā pirmā, bet es zinu, ka es no viņa prasīju, lai viņš kaut ko iedod, un tad viņš man atdeva tāds roku rakstīts lapiņas. Ja? Tā tie bija viņa dzīvoļi. Žēl, ka es viņus nesaglabāju, ka viss. Tie bija viņa orģināli dzējas. Ja? No kurien viņš teica, tu atlasi pats tev, ja tev kaut kas tur patīk. Es mazliet jūtos kā tāds no cita laikmeta, te mazliet paviesojies ciemos pie maestro un pie Imanta Ziedoņa dzējas, bet nu, maestro priekš mums, es domāju, priekš mums visiem arī ansambli un arī priekš manis kā solisti, es domāju, vispār caurmērā visiem Latvijas mūziķiem ir kā tāds tilts, caur kuru tu vari īstenībā sasniegt arī, nu, šādus liels cilvēks kā Imants Ziedoņs. Maestro Raimonds Pauls dzēnieki Imanta Ziedoņa dziesmu tekstu satura pilnība jau 70. Gadu sākumā sajuta līdz sīkākai niansai. Un tolaik tapa spēcīgas dziesmas ar asu domu un mūziku. Labsens nāve sit mani prustā. Tas bija cilvēka liktenes dziesmā un jauna stils tika Paula mūzikā. Ciprustā mani, vai ne? Tā, man teica tā vārda spēle, ka viņš sasaucās ar to vārdu krustu. Nē, nu, tā bija dzēja, nu, nenoliedzams, ka tā bija dzēja. Jā, un pie tam augsts klases, nu, rakstīja tāds, rakstīja, kā vajadzēja. Šīs te vārdu spēles prustā un Kafka, tas, nu, es arī klausoties pirmo reizi šo dziesmu, es nespratīst, kas tur ir krustā, kas, ko, kāpēc. Es ārā negribu, es gribu uz iekšu, un šī te doma, jā, tādu par iekšējo pasauli. Abi meistari ir laika biedri, dzīvojuši kaimiņos, un viņās prātīgais gars satikās arī dziesmās. Viņi prata arī daudzīties un salaist vienā katlā ķilķenus un klimpas. Un tā labs sabiedrības spogulis. Jūs viņu domās satiktu, ko jūs ar viņu gribētu parunāties? Pa sievietam pats pa sevim. Tā ir slepenā daļa. Nu, es nav jādzirdz. Nē, sāks tas te vienkārši. Nē, vienkārši būtu, varētu tā, noņemt cepuru un pateikt labdien. Viņš to ir pelnījis, jā. Dzeja būs vēl viena radoša noskaņa Imanta Ziedoņa un Raimonda Paula dziesmu svētkos. Mūzikas namā Daile 3. maijā, vēlāk arī 19. maijā. Ilze Strenga, Ivo Veiss, Latvijas televīzija.